klāt ir rudens un daudziem tas saistās ar mācību gada sākumu skolās. Arī pašiem pedagogiem darba kļuvis vairāk un no jau atkal no rīta līdz vēlai pēcpusdienai laiks tiek pavadīts uz kājām. Šajā laikā dr. Mauriņa Vēna un Lazermedicīnas klinikā pedagogus aicina pārbaudīt kāju veselības stāvokli, izmantojot 20% atlaidi vēnu diagnostikai. Skolot akcija izveidojās saistībā ar to, ka mans bērns sāk mācīties skolā. Un sākot viņam mācīties skolā, man, protams, kad ārstiem visiem ir savs arī kaut kāds profesionālais kretīnisms, var teikt, ja? Jo, protams, ka tīpaši kā flibologam ir tā, ka es vienmēr pievēršu un uzmanību tam, kā izskatās cilvēku kājas, saistībā tieši šo te maskustīgo profesiju, ilgo laiku uz no stāvošo aktivitāti. Tas tomēr raksturīgi tas, ka skolotājs skolā cieš vairāk no šīm saslimšanām, un tad mums radās doma, ka kāpēc gan nē, varbūt, ka mēs varam arī, teiksim, no savas puses atbalstīt skolotājus, un mēs izveidojam tātad šādu te akciju, kas tagad jau ir trešo gadu, ja, kad mēs skolotājiem dodam atlaides, un tas ir arī tā laika izvēle, šis mēnesis, ka mēs to daram, ir atbilstoši, kas saistīts atkal ar skolēnu brīvdienām, tātad oktobra beigās, kad skolotājiem ir iespēja šajā mēnesī ar 20% atlaidi atnākt uz izmeklējumu un arī veikt, ja nepieciešams, šī gadījuma operāciju. Pirms diviem gadiem dr. Mauriņa Vēna un Lazermedicīnas klinikas akciju pedagogiem izmantoja skolotāja Inese. Viņa ar 20% atlaidi veica vēnu diagnostiku. Pavisam drīz sekoja arī ārstēšana – lāzera operācija. Jūs pirms diviem gadiem bijāt šeit tieši laikā, kad arī bija akcija skolotājiem. Pastāstiet, kā jūs te nonācāt un kāda bija tie iemesli? Man uzaicināja, tā kā skolotāja pārbaudīt vēnu veselību skolotāju mēnesī, un tā kā es jutu, ka man ir problēmas jau kādu ilgāku laiku, nu, tad es piekritu un nācu pie dr. Mauriņa pārbaudīt, kā to īsti ir. Kā jūs jūtāties, ko jūs jūtāt, jums sāpēja kājas, pietūka? Nu, sāpēja varbūt tikai ļoti tad, ja ļoti nogurušas bija, bet nu, ir tā tūska un arī tāda smaguma sajūta. Cik tu ātri var tikt pie veselām kājām? Kā jums gāja? Nu, man gāja ļoti ātri, tātad turpat oktobrī tika veikta lāzera operācija. Jā, uzreiz jūs atnācāt oktobrī uz konsultāciju? Es biju septembra beigās uz konsultāciju, un oktobra pašā sākumā bija lāzera operācija. Nu, tad kāds mēnesis laikam pagāja, kad bija tāda ļoti, ļoti jūtams uzlabojums. Bet uzreiz pēc operācijas jūs jau varējāt jau iet un staigāt un darboties? Jā, uzreiz pēc operācijas es devos mājās, un es atnācu uz operāciju taisni no darba. Pēc operācijas es devos mājās, un tā bija piekdiena, un pirmdienas bija atpakaļ darbā. Arī sestdienas svētdienas jutos labi, staigāju, dzīvoju tieši tāpat, kā parasti es pavadītu nedēļas nogalu. Kā bija, vai uz kājām bija redzama kāda ziluma vai kaut kas tāda no operācijas? Nu, bija kādu laiku bija redzama rētiņas vieta, bet nu, es tagad vairs tā neatceros. Man jau liekas, ka diezgan ātri pazuda. Kādi ir tie nosacījumi jums tagad? Vai jūs nesat kompresijas zeķes vai ko jūs darat pēc operācijas? Jā, darba laikā es cenšos nesāt kompresijas zeķes. Pēc operācijas es nesāju visu to noteikto laiku. Ziemas laikā ļoti regulāri. Vasarā, protams, ir grūtāk. Vasarā es grēkoju šai ziņā, bet nu, tad varbūt arī nav tās lodzes mazāk. Ir tas skolotāja dzīvesveids. Darba laikā es cenšos nesāt zeķes katru dienu. Un es esmu ļoti pateicīga tam, ka šis tā notikās. Es varu būt, ka es noteikti pati būtu vilkusi vēl kādu laiku, kamēr būtu pavisam slikti, bet šī iespēja izmantot skolotāju piedāvājumu nāca tieši laikā. Mums pagājuši tieši 2 gadi šobrīd. Ja, pēc tās operācijas, ko mēs veicām, tad šī bija pacientei abās kājās bija slimas vēnas, un būs interesanti paskatīties, kas ir mainījies pa 2 gadiem. Purvīgi, lūdzu, nākam te šeit, jā, kā būs stāvs, atspiedīsimies ar muguru pret kušeti. Tātad to, ko mēs toreiz izdarījām abās kājās, mēs veicām tikai lāzera operāciju. Tas, ko mēs varam šobrīd jau redzēt, kāju āda ir palikusi gaišāka, tātad vairāk nav tik zila, tātad arī dzen tūska ir jādomā mazāka, bet to mēs lās pārbaudīsim, tātad nomērot vienkārši kājas. Nē, tomēr diferences ir. Labāk kāja, tomēr tūkst vairāk.
Tur īstenībā jums būtu darba laikā tomēr būtu ieteicams nēsāt kompresijas zeķes. Ja? Es nēsāju īstenībā šodien novilkt. Jā, pagriežam kājas ārpusī. Tātad, ja jūs atceraties, tad kādreiz šeit bija tā vēna, ko mēs apstrādājām. Un jūs redz, šeit tā vēna pilnīgi rezorbējusies, un šeit palikuši tikai tie atzarojumi, kas normāli ieplūst iekšējā dziļajā vēnā, un pirmbilnīgi normāli plūst un pa dziļo vēnu. Šeit tās vēnas vietā ir palikusi tikai tāda neliela rētiņa. To, ko mēs varam redzēt, tas ir šeit. Te ir tāda pavadošā vēna, kur mums ir svarīgi teiksim, šobrīd pēc laika kontrolēt, vai tur viss ir kārtībā. Viņi sēdz pilnīgi normālu plūsmu šajā pavadošajā vēnā. Tātad tā ir vesela vēna. Tātad šeit pa gaitu, kad mēs skatāmies, vēna, ko mēs ārstējām termiski, ir pilnīgi rezorbējusies, tātad pilnīgi izzudusi. Un šeit es varu teikt, ka šī ir tā vieta, kurā es veicu kādreiz punkciju. Un tas, kas ir svarīgi, varat apskatīties, ja, ka saistībā ar operāciju jums nav vispār nekādas rētas palikušas. Ja. Nu, teiksim, to, ko es redzu sonogrāfiski, tā ir šī te vieta, no kuras mēs šo te vēnu visā garumā esam ar lāzeru apstrādājuši. Tātad no apakšstilba vidējās trešdaļas līdz cirkšņa līmenim. Šī te vēna pilnīgi rezorbējusies un palicis tikai neliels tas posms šeit vēl vēnas iekšā, tas, kas pirms tam bija vesels. Vai ir kāda jušanas traucējuma iespējams šeit? Jā. Un jūs redzat, ka ja ļoti ieskatās, ja, tad es domāju, ka šeit ir bijis tas punktiņš, kas ir palicis, kur arī kādreiz ir veikta tā operācija. Te mēs varam pārbaudīt to posmu, kas ir palicis no lielās zemādas vēnas, arī tas ir pilnīgi normāla plūsma. Ja mēs sakām, ka tās vēnas, kas bija redzamas šī slimākajā kājā, pirms tam bija 100%, nu tās, ko jūs varējāt redzēt. Bet cik ir šobrīd jūs ieguvis šo te redzamos vēnu samazinājumu? Tā būtu teikt, ka 85. Jā, un tad jūs redzat, cik teiksim, tikai viena vienīga lāzera operācija, un jūs, cik jūs būtiski jūtaties labāk pēc šīs operācijas? Nu, es nejūtu to smagumu kājās, un es domāju, ka visiem 100. Tad ļoti būtisks uzlabojums, ko jūs redzat pēc 2 gadiem, tas rezultāts ir stabils. Vēna ir pilnīgi rezorbējusies, jaunas vēnas nav attīstījušās, un tad tas nākošais etaps jau pēc lāzera operācijas ir tas, kur cilvēkam tu viņam jāsaka, vai man estētika vai kosmētiskais rezultāts ir būtisks, jo tad mēs tālāk risinām teiksim, šo te vēnu tīklojumu jautājumus, vai arī tas man nav būtisks, man bija daudz svarīgāk bija šīs te pašsajūta, dzīves kvalitāte un tas ieguvums tīri funkcionālais, kas man ir. Pagriežam otru kāju tagad, paskatīsimies, kā izskatās otrā kājā. Otrā kāja bija mazāk slima, ja, toreiz. Šeit tā pati situācija. Šī kājā arī šī vieta bija tā, kur tika veikta punkcija. Un kā jūs redzat, tas pirmais dūriens arī šeit nav palikusi nekāda rēta. To, ko mēs vienīgais redzam, tā ir tā atkal atlikusī vēna, tas posms, kas ir palicis pēc operācijas un ar pilnīgi normālu plūsmu. Nomērīsim zeķes. Ja, un pacienti varēs 25,5, jo tas, kas ir būtiski jāatcerās, ka zeķes saglabā ikdienā valkājot savas īpašības 40,5, tad saglabā savas kompresijas īpašības pusgadu. Tātad ļoti bieži tā situācija ir tāda, ka pacienti turpina valkāt arī 3 un 5 gadus kompresijas zeķes, jo kompresijas zeķes labas kvalitātes neplīst. Bet ja tā zeķe izskatās arī vesela un nav saplīsusi, tas nenozīmē, ka vairāk viņai ir tā tieši tāda pati kompresija, kad viņa spēja nodrošināt visu to dienu, kamēr tiek valkāt to kompresiju. Un tāpēc reizi pusgadā būtu ieteicams kompresijas zeķes atjaunot. Ir tīpaši, teiksim, tur, kur ir tiešām, kā šī gadījumā, ir pietiekami liela tūs, kas jākompensē, jo noteikti šī gadījumā arī jūs jutīsieties labāk, ja jūs valkāsiet kompresijas zeķes. Pieturās vēl nedaudz labāk kājā tūs, bet šī gadījumā tas nav saistīts ar vēnu saslimšanu. Ja? Tas vairāk saistīts ar to, kad ir palielināts svars, kas 2 gadu laikā nav mainījies. Un mēs par to runājām arī, jo, protams, kad arī svars ir tas, kas nosaka to, ka vairāk tūkst kājas stāvošs darbs un palielināts ķermeņa svars, maskustīgums, tie ir tie faktori, kas arī vienmēr būs, tiksim, arī ilgtermiņā nozīme tūskas attīstībā kājās. Saistībā skolotājiem tāds pētījums neesmu lasījis, bet ir pētījums saistībā ar asinsvadu ķirurgiem. Un tur ir tāds interesants pētījums, kurš pierādīja, kur salīdzināja asinsvadu ķirurga problēmas, bet tas ļoti līdzīgs. Arī cauru dienu stāvošs
mazkustīgs darbs, ka tu esi spiests ilgus laiku stāvēt un ar mazu kustību. Nu, teiksim, līdzīgi kā asins vai ķirurgs, viņš var tikai stāv pie operācijas galda un piespiedu pozā, un tas ir ilgu laiku. Un tas, kas tika pierādīts, kad asinsvadu ķirurgiem salīdzinājumā vidējo cilvēku populācijā ir divreiz vairāk vēja saslimšanas. Tagad to mēs droši varam attiecināt arī uz skolotājiem. Ja mēs veiktu arī šādu noteikti izmeklējumu skolotājiem, es domāju, tie rezultāti būtu ļoti līdzīgi. Ir ļoti tad jārēķinās, ka tātad šīs te profesijas, kuru darbs saistīts ar piespiedu pozu un mazkustīgumu, šo profesiju pārstāvjiem noteikti būs vairāk vēja saslimšanas nekā vidēji populācijā. Skolotāja Inas iegādājas jaunas kompresijas zeķes. Lai nu jau atkal mācību gadu laikā vadot stundas un ikdienu ilgu laiku pavadot stāvot kājās, vakarā kāju tūska būtu mazāka un pašsajūta labāka. Joprojām ir labs rezultāts, mēs esam sasnieguši tos savus mērķus, un viņi jūtās ne tikai daudz labāk, un teiksim, viņi var tajā brīdī produktīvāk strādāt ar mūsu bērniem, bet arī dzen viņas kājas izskats ir būtiski uzlabojās. Es atceraties, tad viņi saka, ka viņai ir 100% uzlabojums no pašsajūtas viedokļa, un pa 85% ir uzlabojušās kājas izskats. Ja? Ja jūs, teiksim, paskatīsieties tos kadrus, kā viņi izskatījās, tie noteikti saglabājušies, jums ir, kā tās kājas izskatījās pirms 2 gadiem, jo mēs toreiz arī to filmējām. Tad jūs, protams, tas būtu ārkārtīgi interesanti to arī parādīt. Pirmoreiz daktara Mauriņa vēnu un lazera medicīnas klinikā uz vēnu diagnostiku ieradusies skolotāja Žanete. Viņai pirms 2 gadiem veikta vēnu lazera operācija citā klinikā, un šobrīd skolotāja sūdzas par nogurumu, kas saistās ar otru kāju. Man ikdiena paiet uz kājām, es skolā mācu matemātiku, un kājas dienas beigās ir noguruši, tāpēc gribas apsēsties kādā gultā, pacelt kājas augšā un atpūsties. Bet man ir 3 jaukas mazmeitiņas, ar kurām gribas paspēlēties, paņemt klēpī, padauzīties, bet kājas saka, nē, ir jāatpūšās. Nu, un tad es izlasīju sludinājumu, ka iespējams oktobrī Mauriņa klinikā ir skolotājiem atlaides, un pamēģināšu, redzēs, ko daktars teica. Jā, labdien, esmu daktars Mauriņš. Lūdzu, te jums jānāk šeit, būs jāapsēžās, jānoģerb kājas, un tad jānāk šeit, lai mēs varētu izmeklēt jūsu kāju vēnas. Šī brīdī man ir smagums šī kāja. Kreisā kāja. Jā, kreisā kāja. Ok, labi, tad paskatīsimies, pagriežam to kāju uz ārpusīti. Jo, mums ir sirksni redzēt. Mēs tagad izmeklēsim sonogrāfiski jūsu kājas. Jā. Tātad to, ko mēs redzam, tā ir lielā zemādas vēna, ja jūs redzat šeit, tā ir tā zemādas vēna, lielā zemādas vēna, tā jums nav operēta, tā joprojām jums atrodas iekšā, un to, ko mēs redzam, tas, kad ir pilnīgi normāla plūsma. Tad jūs redzat vienfāziska plūsma, tad šeit arī tiek lietots aparātā daudz matemātikas, tiek skaitļots, ja, un viņi skaitļo plūsmu, un tad brīdī mēs atkal to varam izmantot un nolasīt, lai diagnosticētu, teiksim, šī gadījumā tu problēmu, ja. Te ir otrā kājā, tātad atkal šī te lielā zemādas vēna. Un atkal mēs redzam, ka tā ir pilnīgi vesela. Ar pilnīgi normālu plūsmu līdz šai vietai. Un tad te parādās kādas vēnas, un te parādās bifāziski plūsumi, jūs redzat. Un tad ir interesanti, tad tev jābūt atkal, redz, katram ārstam jābūt arī nedaudz matemātiķim, ja? Lai saprast, jo no kurienes es nāk, no šeienes. Ja? Te ir vēnu atzarojumi šeit, kas ieplūst, un tikai nelielā plūsma posviņā šeit. Ja? Tā lielā zemādas vēna ir slima. Sākot no šīs te vietas, kur pievienojās šeit tas atzarojums, ja? Jo, ja mēs skatāmies te virs šīs te vietas, jūs redzat, ja? Ir normāla plūsma, ja? Tāda vienfāziska plūsma, un kad pievienojas tas zars šeit, tad distālajā šajā daļā ir bifāziska plūsma. Un ko dara šī te vēna? Viņa rada jums šīs te vēnas, jūs redzat, kas paplašanās, jo no šeienas jau aiziet tālāk šis te refluks un atspiež jūsu gadījumā šo vēnu. Un tad mums ir jābūt nedaudz kā Šerlokam Holmesam vai kā tādam labam matemātiķim un ir jāmēģina saprast, ja, jūsu gadījumā, ja, ar muguru pagriežamies pret mani, no kurienes tas viss nāk? Ar vēderu piespiedīsimies pie kušetes, kājas saliecam ceļos tā pie kušetes, ja, burvīgi.
paskatīsimies, kas tajā labā kājā darīs. Jūs labā kājā jau mazā zemādas vēna ir operēta. Tā kā to, ko jūs sakat, jums darīja jau visticamāk dakteris Kovaļovs, tātad viņš jau šeit ir operējis jums šo kāju. Bet neliels posms, te var redzēt to rētu, kas ir palikusi, tad šeit arī ir veikta jau lāzera operācija, un te ir pirms diviem gadiem, jūs teicāt, ja? Jo, ko mēs varam šeit redzēt, kad no šīta vietas ja, atkal parādās vēna, tātad šeit ir tas posms vēnas, kas ir saudzēts, jo ir bijis vesels, šeit ir neliels tīklojums, ja jūs redzat, ja? Tad tas ir tāds tīklojums, ko varētu skleratizēt, ja? Tātad atkal tikai teiksim, estētika un to, ko mēs šeit redzam, paskatāties šeit, ja? Tas ir spilgti, jūs redzat, kāda liela ir šī zemādas vēna diametra ziņā, tad šeit šī te ir dziļā vēna, pacels vēna, un šī ir mazā zemādas vēna. Un ja mēs skatāmies plūsmu šeit, šajā vēnā, es saspiežu un masīvi atpakaļ zils un masīvi atpakaļ plūsmu. Zils un pēc tam daudz masīvi atpakaļ plūsmu, ja? Tātad izteikti slima mazā zemādas vēna. Ja mēs skatāmies diametra ziņā, ja jūs redzējāt, ka otrā kājā šī vēna bija pilnīgi rezorbējusies, un šeit, kad mēs nomēram, jūs redzat, ka vēna 7 mm diametrā, tātad tā ir jau tāda salīdzinoši liela. Agrāk šādus te pacients ļoti bieži izoperēja veselās vēnas, kā šī gadījumā lielo zemādas vēnu, jo tas nelielais posmiņš, viņš imitē, teiksim, tenī brīdī mazā, lielā zemādas vēnas saslimšanu. Un tad, teiksim, klīniski stādot diagnozi, jā, tad tā ir visticamāk lielā zemādas vēna, bet īstenībā caur šo te vietu, jūs redzat šeit, attiet tas atzarojums šeit šī te vietā, tātad no šejienes, jūs redzat, parādās pavisam neizteikt tādu bumbulīšu, kas ir jāskatās un jāsaprot, kas aiziet tenī brīdī uz to lielo zemādas vēnu un doda distālu lielā zemādas vēnas saslimšanu. Un faktiski bez sonogrāfiskas izmeklēšanas to nevar interpretēt. Un līdz ar to arī nevar uzstādīt pareizu diagnozi. Un ja nevar uzstādīt pareizu diagnozi, nevar pareizi izoperēt. Tā kā līdz ar to tas ir atkal tas iemesls, kāpēc mūsdienīgi, jā, jo šeit jūs redzat, kāda ir mazā zemādas vēna. Šeit jūs redzat veselu mazo zemādas vēnu, tā ir šī te. Jūs redzat šeit? Un blakus atrodas nervus. Kāds ir normāls veselas vēnas diametrs? Ar šī gadījuma augšā, jūs atceraties, bija 7 mm, šeit ir 2,8. Un ja jūs skatāmies, redzat, pilnīgi normāla plūsma, ja? Tikai vienfāziska plūsma tikai uz augšu. Kur notiek šī te diametra izmaiņa? Tā notiek šeit. Tātad, ja mēs skatāmies šeit, tad jūs redzat, šī te apakšējā daļa, tur ir normāla zila plūsma, un augšā ir šis te refluks. Un tātad šeit precīzi šajā te vietiņā ir līdz šai vietai tā vēna slima. Jo mēs ļoti precīzi to varam noteikt. Un mēs varam saudzēt šo te distālo plūsmu, nevajadzīgi neoperēt veselas vēnas. Ja mēs skatāmies tātad no šejienes, tātad slimais posms ir no šejienes, un sākās jūs redzat šeit, kur attiet no dziļās vēnas sistēmas, tas ir šī te vietiņa, ja? Te ir tā dziļā vēna, un šeit attiet šī te virspusējā vēna, kur arī pareizi jāizoperē. Tātad mums ir precīzi, tātad tas ir no šīs vietas, kuras atzīmē pirkstu, līdz šai vietai. Tātad faktiski tie kā 20 cm vēnas. Tā ir tā atslēga šī operācijā, cik veiksmīgi un kvalitatīvi mēs mācēsim šo vēnas posmu izoperēt. Ja? Tātad neliels posms mazās zemādas vēnas un neliels posms lielās zemādas vēnas, apmēram 10 cm. Un tad mēs būsim atrisinājuši to problēmu. Tikai faktiski divi posmi, kas ir jāapstrādā šeit ar lāzera palīdzību. Es domāju, ka pilnībā samazināsies tie atzarojumi, kas ir šeit, ja jau viņi jau tagad nav izteikti. Ja tad tie nebūtu jāoperē. Vienīgais jautājums, pagriežam kāju ārpusīti, ja? Vienīgais jautājums par tām vēnām, ko var redzēt, ir šeit. Bet pieņem, ka tās vēnas jau ilgu laiku paplašināts. Tās vēnas arī, jo mēs vēl būsim apstrādāsim šeit nelielu posmu, arī izteikti samazināsies, bet tur jāskatās, ja gribēsies vēl, lai būtu estētiski skaistāk. Jo ir arī cilvēki, kuriem ļoti nepatīk šādas vēnas, tīpaši pie augstpapēžu kurpēm, tad, teiksim, uzvalk un tad nesmuk izskatās. Ja? Tātad cilvēki ļoti dažādi. Ja? Tad jāskatās, vai būs tas efekts pietiek, vai gribēsies, bet tas ir ilgi atkal. Jo atkal tie pacienti, kuriem tā estētika būtu būtiskākā, viņi jau būtu sen atnākuši saistībā tādu vēnu un konsultējušies, ko tur var darīt. Tā ir tāda lāzera procedūra, kur mēs veiksim to jaunāko lāzeru, tas, kas mums ir, ar radiāliem lāzeru vadiem, un mēs apstrādāsim vietējā anestēzijā šo mazo zemādas vēnu no aizmugures. Tas bija šis te posmiņš, 20 cm.
Plus mēs apstrādāsim šeit vēl viens mazs posmiņš, arī slims šajā vietiņā, un tad mēs apstrādāsim šo posmu. Tātad trīs posmi, ko mēs apstrādāsim, izmantojot lāzeru, operācijas ilgums apmēram uz minūtēm 20 šajā gadījumā, varbūt 25 vietējā anestēzijā, un, protams, nu, un pacients arī pat dienā var normāli turpināt savas ikdienas aktivitātes un mācīt bērnus tālāk matemātikā. Būtu jau labi. Jā. Pārī tas būs. Laika slimot nav. Uz klīnikas bāzes mēs regulāri ārstiem no visas pasaules rīkojam dažādas apmācības pasākumus. Un šī gada plāns ir salīdzināt visdažādākās tehnoloģijas. Kā jūs redzējāt, ka mēs skatījāmies uz šīs skolotājas ārstēšanu, te bija ideāls rezultāts, tad nebija rētu. Nebija nekādas atlieku parādības, nebija sāpju, bija ļoti labs rezultāts pēc šīs ārstēšanas, ko mēs šobrīd nodrošinām ar visjaunākās paaudzes lāzeriem un visjaunākās paaudzes lāzervadiem. Bet to, ko mēs mēģinām visu laiku nepārtraukt sekot visām tām aktualitātēm, kas notiek arī pasaulē. Un tāpēc mēs esam izveidojuši tādu nākošu apmācības pasākumu, kurā mēs mēģināsim salīdzināt visas tās jaunākās metodes, par kurām tiek ārkārtīgi daudz diskutēts un kurš šobrīd aktuāli tiek pētīts visā pasaulē, no kurām daļu mēs neveicam vēl klinikā. Vai nu saistībā ar to, ka mēs neesam pārliecināti par šo metožu efektivitāti, vai arī saistībā ar to, ka tās ir pārāk dārgas, iespējams šobrīd vēl izmaksas ziņā un mums liekas tāpēc viņas nevajadzētu. Bet jebkurā gadījumā to, ko mēs mēģinām salīdzināt, jo lai atkal iekļautu kādu tādu jaunu metodu šeit pie mums ārstēšanā, mums ir nepieciešams būt ļoti pārliecinātiem par to, ka tā tiešām ir pareizā izvēle priekš mūsu pacientiem, ka tā ir droša, un ka mēs iegūstam arī dzen kādas noteiktas uzlabojumus saistībā ar šīs metodas ieviešanu. Tāpēc šogad mēs esam izveidojuši tādu jaunu šo te apmācības pasākumu, starptautisku apmācības pasākumu, kur atbrauks labākie ārsti, kuri tieši ar šīm metodēm ļoti daudz strādā, un arī dzen kuri ir starptautiski atpazīstami saistībā ar šīm ārstēšanas metodēm. Tur būs ārsts no Tomaš Urbaneks, tas būs no Polijas, kas ir poļu fleblologu biedrības prezidents, un viņš rādīs tādu jaunu metodu, kas ir tieši Polijā attīstīta. Tad būs ārsts no Turcijas, kas ir attīstījis tieši to līmes ārstēšanu, nodarbojas tieši ar pētniecību saistībā ar līmu, ar ko līmē vēnas. Tad būs ārsts no Slovākijas, kurš rādīs atkal citu metodu, tad ļoti pazīstami starptautiski speciālisti, kur būs arī nākošo kongresu prezidenti starptautisko, tad arī tāds autoritāts flebologu vidū starptautiski, un mēs salīdzināsim sešas dažādas ārstēšanas metodas, kā reiz priekš šādām te vēnām, kā mēs tikko redzējām. Mhm. Tātad, un ko mēs, kas ir, teiksim, tas iegūms pacientiem, jo ja mēs skatāmies, tad visas šīs metodes tādu dažādo salīdzinājumus ir ļoti diezgan līdzvērtīgas. Bet mūsu pacienti varēs iegūt tad tie pacienti, kas sākot no oktobra mēnesi nāks uz klīniku, tad oktobrī, novembrī, mēs atlasīsim pacientus praktiskajai daļai, kas notiks 15. decembrī. Un mēs kopā atlasīsim 36 pacientus priekš šīs te praktiskās daļas, kur tiks demonstrēts arī šīs metodes. Un tad, protams, tie pacienti, kas derēs, kur vēnām jāatbilst noteiktiem kritērijiem, šī gadījumā tās nedrīkstētu būt pārāk lielas vai pārāk mazas, tādas līdzīgas, teiksim, vēnu saslimšanas, tad viņi varēs piedalīties šajā apmācību pasākumā bez maksas un iegūt faktiski iespēju, ka pasaulē tādi zināmākie, vadošākie speciālisti ar visjaunākajām tehnoloģijām viņus ārstē bez maksas. Protams, rēķinoties, ka tanī brīdī būs vēl papildus kā 10 varbūt vairāk ārsti operācijas zālē, kur vienlaicīgi arī skatīsies uz to, bet atkal, teiksim, tas iegūms ir tas, ka faktiski tādas metodes, kas varbūt starptautiski maksā tādu ārstēšanu pie šiem speciālistiem 3-5 tūkstoši eiro, viņi varēs šeit pat uz vietas Latvijā iegūt pavisam pa velti. Ja.